Labdien! Ja jau mēs runājam par mezgliem, tad mums nāksies mazliet pieskarties arī virvēm un šajā gadījumā virvju marķēšanai. Kas ir virvju marķēšana? Nu, tas ir tāds dīvains vārds. Var iemarķēt virvju gals, var iemarķēt virvju vidu, ja vajag, ja? Var samarķēt virvi, var pārmarķēt virvi. Nu, tad šobrīd pastāstīšu par to, kā atšķirīgos veidos dažādos var samarķēt. Tas ir savākt virvi, lai mums būtu viņi gatavi nākošajai lietošanai, vai arī mēs būtu viņi gatavi kaut kur aiznest, pārnest. Lūk, vai arī glabāt, protams. Tātad sākam ar to, ka pirms marķēšanas mēs vienmēr virvi pārmarķējam šādi. Pārlasam, vienkārši izlaižam caur rokām, ar skatienu un ar rokām pārbaudot virvi, vai tā kaut kur nav bojāta, vai tā kaut kur nav sapinusies. Jo tajā pašā marķēšanas procesā pēc tam būs grūti risināt kaut kādas problēmas, ja nu tur kaut kas būs gadījies, ja, pa vidu. Protams, tad mēs arī varam diagnosticēt, ja ir kaut kāda problēma, vai tā virvi vispār ir lietojama vēl. Mezgls, tātad mēs apinam viņu vaļā jau pirms marķēšanas, zinām, tagad virve ir pārmarķēta, ir atzīstama par labu, te kaut kur bija kaut kāds neliels bojājums jutās. Jā, bet tīri vēl labi, kaut kur vienkārši ir uz klints, asas, noraujoties trāpīs, ja? Nu, gadās. Bet marķēšana. Tātad es jau minēju, ka ir dažādi veidi, kā to izdarīt. Un smieklīgi redzēt reizēm cilvēks, kas šādas samarķē virvi, jo nu tā viņi sapinās ļoti, ļoti izteikti. Ir vēl tādi bērnišķīgie marķēšanas paņēmieni, kad uz kājām vai kaut kur uz elkoņiem un pleciem otram cilvēkam līdzīgi kā pifs to darīja ar krustmāta sagātas dzīvi, ja, uz āžu ragiem. Bet nu, šodien es jums parādīšu trīs tādus atšķirīgus nedaudz un klasiskus samarķiešanas veidus. Tas viens ir, tātad mēs ņemam virves galu rokā, šeit vienā plaukstā, jūs vadošajā rokā spēcīgākajā, un liekot koncentriskus apļus, redzēt, šādi vienu aiz otra mēs liekam aizvien vairāk un vairāk virvi klāt. Tai virvei ir nedaudz tendence iegriezties, redziet, viņa sametās tādā tā kā astotniekā. Mēs varam mazlietiņu pagriezt ar roku, ar pirkstiem pretējā virzienā šo virvi vai šādi izdarīt, lai izvairītos no šīs virves savērpšanās, bet pilnībā neizdosies, jo tas ir atkarīgs no virves izgatavošanas procesa un tas ir normāli. Tātad šādā veidā mēs varam šo virvi dzīt uz priekšu un samarķēt visu jūsu rokās. Ir cilvēki, kas saka, bet tā taču ir grūti turēt to virvi augšā, viņa ir smaga. Ir cējuši, ja tie ir kādas 60-70 metri un parasna virve, ja? Nē, jūs variet neturēt to virvi šeit. Turiet viņu lejā un otru roku celiet augšā, tur, kur nav daudz virves, ja? Un tā nebūs problēma. Tātad šādā veidā viens aplis aiz otra un mēs ejam pāri visai virvei un savācam viņu vienā rokā. Ja jums ir grūti noturēt nedaudz, pabīdam roku, ja, šos pirkstus uz āru vairāk un turpinam, kamēr sasniedzam virves galu. Ko tad darīt ar šo virves galu? Atstājam apmēram 2-2,5 metrus, atgriežamies pie virves sākuma un atliekam to pretējā virzienā. Redziet, izveidojās tāda acs. Tagad ar šo virves noslēgumu galu šeit pirmo reizi tinam apkārt visai virvei un jau pirmajā pinumā, redziet, šeit izveidojās krusts, kur virve pati sevi piespiež. Un mazlietiņu stingri pievalkot, turpinam tīt apkārt šo virves galu šīs te acs virzienā.
būtu labi vismaz 5-6 reizes, bet ne vairāk par kādām, nu, 10-11 reizēm. Tad, kad mums ir palicis virves gals, šeit mēs viņu izbāžam cauri šai te acī, un aiz otra virves gala pievelkam. Redziet, ļoti stingrs, kompakts, konkrēts virves samarķiešanas noslēgums, un ar šādu virvi, ja mēs izdzenam viņu šeit cauri mazlietiņu, pirmkārt mēs varam virvi pārlikt pāri kaklam, un aiziet kaut kur, ja mums vajag aiznest to virvi. Otrkārt, mēs varam viņu kaut kur uzkārt. Treškārt, mēs varam šo virvi šādā astotniekā saliekot, ļoti ērti ielikt mugursomā. Ja? Viņi izveido tādu kompaktu astotnieku virves formu, un mēs viņu ērti varam ielikt mugursomā iekšā. Šis ir uzskatāms par vienu no klasiskajiem virves samarķiešanas veidiem. Protams, ka sporta kāpšanā, kur mums ir ļoti garas virves, un viņas ir nedaudz resnākas arī, bieži vien cilvēks saka, nu, bet tajā rokā turēt ir grūti, un tad bieži vien marķē šādi uz kakla, ja, virvi. Bet alpīnismā tā reti, kad dara, jo, ja virves ir slapjas, dubļainas, apledojušas, ja, diez vai jums gribēsies šo virvi likt sev uz kaklu. Bieži vien arī tie sporta kāpēji, kur nodarbojās ar sporta kāpšanu kaut kādos ļoti saulainos reģionos, zina, ka šī vieta ir ļoti apsauļota, un uz viņas likt vēl virvi, nav diez ko feini. Tāpēc otrs samarķiešanas veids, ja, tieši tā patās, rokā turam, un šīs virves cilpas liekam pamīšas vienā pusē, plauksē un otrā. Tādā veidā, ko mēs iegūstam, pirmajā marķiešanas veidā tie koncentriskie apļi, pēc tam mazlietiņi vairāk pin to virvi. Šajā tā virve mazlietiņi paliek tāda brīvāk un viņa ērtāk ir pēc tam lietot. Un arī nevajag to virvi turēt uz augšu vēstu kaut kur vienā rokā. Turam virvi lejā un ar otru roku samarķējam šo te virvi šādā veidā. Šeit varētu būt atšķirīgi tie marķēšanas noslēguma veidi. Tad, kad mēs esam nomarķējuši virvi līdz pašam galam, tas noslēguma veids varētu būt atšķirīgs. Viens no viņiem ir sekojošs. Mēs ņemam virvi šeit un tinām riņķī šai te virvei. Tādas 5-6 reizes. Un to virves galu izbāžam cauri šeit. Uzsienam mezglu. Un mēs varam to virvi kaut kur piekārt, uzkārt žāvēties. Ja, ja mums vajag to virvi savākt mazlietiņ jau tādā stingrākā veidā, lai viņi patiešām neattaisās vaļā, tad noslēguma beigu posms varētu būt mazlietiņ atšķirīgs. Tātad mēs ņemam šo te virvis galu, satinām šeit riņķī, šeit virvis cilpu izvelkam cauri un pārliekam pāri virvei un aiz gala pievelkam. Redziet, veidojās tāds diezgan cieši jau nostiepts virves marķējuma noslēgums. Ja jūs vēlaties, jūs variet izdarīt to vēlreiz tieši tāpatās, apliekot apkārt, savalkot. Un mums būs jau diezgan labi nomarķēt virvi, kur mēs varam ielikt somā un aiznest kaut kur. Un trešais marķēšanas veids, kur bieži vien lieto multipiči, daudzposmu kāpēji,
It īpaši vietās, kur ir no vienas nolaišanās vietas jāaiziet neliels gabaliņš ar kājām līdz nākošajai nolaišanās vietai. Un mēs varam lietot sporta virvi, marķējot no vidus, redziet, te ir iemarķēts virvis vidus, vai tās varētu arī būt divas dubultās virvis saliktas kopā, vienkārši divi virvi gali. Bet tas atšķirīgais būs tas, ka mēs šos virvi varēsim izmantot kā nelielu mugursomu. Un marķiešanas veids izstās šādi. Mēs sākam atkal virvis gals, paliek vienā rokā un vācam virvi līdzīgi kā iepriekšējā reizē uz vienu pusi, uz otru pusi. Paliek apmēram 3 metrus gari gali. Un tad ar šiem galiem savukārt mēs rīkojamies sekojoši. Apliekam šeit apkārt virvei. Vismaz 3-4 reizes. Redziet. Tad šos virves galus izvelkam cauri šeit. Šo virvi mēs varam uzlikt sev uz pleciem, aizmugurē. Ja mums ir divas virves, mēs varam vienu virvi nedaudz uz sāniem un otru likt blakus. Tad uzlikām virvi. Šeit šis virvis gals sakrustojam aizmugurē. Un ieķeram to virvi klāt šeit, aiz šiem galiem. Un šeit priekšā uzsienam vai nu plaka no mēzglu, ja? Ar kontrola mezgliem vai kādu citu fiksējošu mezglu, kur jūs ziniet, kur jums ir ērti uzsiet, kurš nenāk vaļā pārvietojoties. Tad šādi mēs kā nelielu mugursomiņu varam izmantot nu pat samarķēto virvi. Lūk, trīs atšķirīgi virvju marķēšanas veidi, kuri varētu jums noderēt kalnos vai dažādos kāpšanas veidos. Lūdzu, cerams, ka noderēs!